Atrasts tulkojumā. Labdien, labdien, ir atkal otra diena un raidījums atrasts tulkojumā. Mans vārds ir Māris Švernis un pie mums šodien studijā viesojas Jānis Rudzītis un Andris Pečelists. Labdien, kungi! Labdien, dārgais! Es tikai ātri noskaidrošu, kurš kuram ir mikrofons. Tā, Jāni, kaut ko pasaki? Labdien, dārgais! Radio klausītāji! Andri? Sveicināti, sveicināti! Viss kārtībā varam sākt. Par ko mēs šodien runāsim? Nu, kā vienmēr par vecās darības pantiem, mēs jau esam, var teikt, pašā finiša taisnē ar pēdējiem ieteikumiem, un tad jau ķeramies klāt deitrokanoniskiem tekstiem, faktiski jau no šīs reizes, kad mēs tiksimies, un tad nākamā reize, es domāju, ka mēs jau varētu runāt par deitrokanoniskām grāmatām. Un tā nākamā reize būs kaut kad novembra beigās, vai ne? Nu, novembra otrā pusē, jā, visdrīzākais, jā. Jā. Labi. Nu, šoreiz mēs te skatāmies no Mihas grāmatas 5. Nodaļa, un tur 4. Pants, Miha 5 un 4, jaunajā tulkojumā ir tā. Un tad būs miers, kad Asīrija nāks mūsu zemē un izbradās mūsu pilis, mēs celsim pret to 7 ganus, 8 ļaužu dižvīrus. Nu jā, šis ir tāds ļoti zīmīgs teksts, un mēs pie tā atgriezāmies un komisijas pieņemtajā variantā tas šobrīd skan šādi. Un viņš pats būs miers, kad Asīrija nāks mūsu zemē un spers savu kāju mūsu pilīs, mēs celsim pret to 7 ganus un 8 ļaužu dižvīrus. Nu, kā jau teicu, tas ir tāds diezgan zināms mesiānisks pants arī no jaunās darības. Es domāju, ka verīgāks radioklausītājs to būs gan jau, ka sazīmēs. Un šeit mēs jā, vēlējāmies pasītrot, ka pats mesija, tad, kurš nāks, viņš pats būs miers, nevis, kad iestāsies miers, kas, protams, arī parasti mesijas svaidītā darbības rezultātā, bet šajā gadījumā, ka viņš pats būs šāds te miera nesējs. Jā, tā ir nodaļa par Bētlemi. 5. Nodaļa tur tieši ir par to, ka Mesija dzimis Bētlemes pilsētā. Un šis 4. Pāns tā kā turpinājums, lai gan viņam ir tā kā nu, divējādi virzieni. Viens ir tas, kas ir paša Mihas laikā, kur te jau te ir pantā pieminēta Asīrija un tās iebrukums. Nu, protams, mesiāniskais laiks, kurā ir viņš pats būs miers. Andri, man te tikai lūgums mazliet runā vairāk uz mikrofonu, ja var. Es tikai tur runāju. Tev kaut kur sāņas iet? Nedaudz. Labi, tālāk. Nu, tādā ziņā tas ir interesanti to, ka Mihas grāmata kopumā ir tāda, rezervēta pret Jeruzālēm, ja mēs paskatāmies, tad visa tā kritika, kas tur ir veltīta, lielākoties ir tam, kas nāk no balnieka, kas dzīvo Jeruzālēmē, un arī šim te mesiem, kam ir jānāk, tas nav varbūt tas ierastais, bet te ir runa par to, ka tas lai arī nāk no Dāvida, tad dinastijas, bet te ir akcentēt šis te Bētlems moments. Otra lieta, ko mēs te labojām arī tīri no tādas labskanības viedokļa bija par to izbradāšanu, kas bija iepriekšējā variantā izbradās mūsu pils, un arī nākamajā 5. Pantā izbradās mūsu robežas. Protams, var to, protams, kaut kā iedomāties, bet teiksim, tādu ienākšanu, iebrukšanu, manuprāt, labāk izsaka šāda tā kā spēršana, latviešu valodā tāda raksturīga idioma, arī otrā gadījumā nākamā pantā, kas spērs savu kāju pāri mūsu robežām. Jā, varam iet tālāk, varam skatīties. Nākamais pants ir no Daniela grāmatas, 7. Nodaļa 9. Es raugos, troņus noliek, sirmgalvis apsēžās, terpies balts kā sniegs, mati tam kā tīra vilna, viņa tronis ir uguns liesma,
riteņi tam kā ugunskvēle. Un komisijas pieņemtais variants faktiski skar tikai vienu vārdu, es būtu ilasījuši. Es raugos, troņus noliek, mursenais apsēžas, terpies kā sniegs, mati tam kā tīra vilna, viņa trons kā ugunsliesma, riteņi tam kā ugunskvēle. Nu, šis ir tāds varbūt interesants arī piemērs tādā ziņā, lai ilustrētu to, cik ātri operatīvi mēs, teiksim, reizēm reaģējam uz kaut kādu veidu ieteikumiem. Pēdējā reizē, kad mēs tikāmies komisijas sēdē, pirmais Bībeles biedrības vadītājs Vajārs Incenbergs, joprojām aktīvs dalībnieks mūsu sēdēs, nevienu faktiski cenšas neizlaist sēdi. Un viņam kāds bija pajautājis, vai tiešām šajā te pantā ir runa par to, ka ir runa par sirmgalvu, vai tur ir pieminēta tekstā matu krāsa, un papētot tekstu tuvāk, jā, tik tiešām tas vārds, kas tur ir lietots, nav bieži lietots, un zīmīgi, ka tikai šeit, Daniela grāmatā, un tas ir, nu, faktiski dieva tituls, kuru Gliks, piemēram, tulkoja kā laiku vecais, vai, nu jā, 65. Gada tulkojums, to, protams, tulkoja kā cienīgs sirmgals, un tad mēs, protams, vairākas variantus apskatījāmies, kāds būtu, varbūt, tas labākais, tik piedāvāts, tad mūršsenais, vēl bija sensenais, es neatceros, vēl varbūt vēl kāds bija. Jā, vispār jau pats par sevi interesants ir šis vārds, nu, ikonogrāfijā diezgan bieži parasti, kad dievu tēvu attēlo, tad tur ir tāds simtgalvs ar bārdu, un tas liekas tā arī tā cienīgi attiecībā uz dievu tēvu personu, lai gan dievs, viņš nav vecs, nekad nevar būt vecs, jo vecums neattiecās uz dievu, lai gan, protams, viņš ir mūžīgs, bet viņš nepakļaujās tai chronoloģijai kā cilvēks, un viņš nenoveco, viņš tas pats, kas ir vakar, šodien un mūžīgi. Bet jā, nu, tas vārds sirmgalvs pats par sevi, jā, mums cilvēkiem ir kaut kādas asociācijas rada, tāpēc arī šis ieteikums, tas mūžsenais, varbūt ir tā labāk izsaka dieva būtību. Jā, varbūt neliels bažs man pašam personīgi radīja, zinot to, ka mūsdienās ļoti populāra Lovecraft, šī te fantastika, kurā ir visādi šie te senie un Cthulhu, ka tas varētu radīt atsevišķiem lasītājiem varbūt tādas asociācijas ar to, bet, nu, vadoties tomēr pēc teksta un arī vārda nozīmes, tomēr tas mūžsenais šķiet vislabāk izsaka tieši uz šo te gan mūžīgo un no laiku pirmsākumiem esošo. Jā. Jēgu. Labi, varam iet tālāk. Jā. Salamans mācītājs, 8. nodaļa, 9. pants, 2012. gada tulkojumā ir šāds. To visu es ieraudzīju, kad apsvēru prātā visu, kas notiek zem saules laikā, kad cilvēks pavēl pār cilvēku pašam par ļaunu. Un komisija šeit būtībā panta otro daļu nolēma koriģēt. To visas ieraudzīja, kad apsver prātā viss, kas notiek zem saules laiks, kad cilvēkam ir vara pār cilvēku, nāk pašam par ļaunu. Nu, es domāju, ka jūs pamanījāt, ka tā atšķirība ir, ka pirmajā gadījumā ir akcents tad uz šo te varbūt laiku kā tādu vienību, otrā, manuprāt, ir izteikta tā būtība, kad cilvēkam, kad viņam ir vara, kad viņš var to ļaunprātīgi izmantot, tas arī tika ņemts vērā, skatoties arī uz iepriekšējiem pantiem, tur piemēram 8. pantā, iepriekš runa arī par varas izmantošanu, tur gan tas lietots nedaudz citā nozīmē, nav tāda cilvēka, kurām būtu vara pār garu paturēt to, un nevienam nav varas pār nāves dienu. Karā nav atalpas, un ļaunums neglāb tos, kas to dara.
Nu, un šis pāns ir tāds tā kā kopsavilkums gan iepriekšējiem, gan vēl pāntiem, kas ir pirms tam šajā nodaļā, kas tātad, nu, sumē savā ziņā šo te attieksmi, ko tad cilvēks var vai nevar kontrolēt. Vai ko. Jā, patiesībā šeit ir tā kā tāds divas izmaiņas. Viens ir 12. Gadā bija tas laikā, tas ir lokatīvs, tagad tas ieteikums pāriet uz nominatīvu, laiks. Un vēl arī tas, ka 12. Gadā tas piedāvātais diezgan neskaidri ir. Cilvēks pavēla pār cilvēku. Nu, diezgan tāds samešģīts, tas izklausās, jā, diezgan sarežģīts, bet, nu, kad ir cilvēkam ir vara pār cilvēku, nu, tas tomēr tās tā kā skaidrāk izsaka to būtību, kas šeit ir, ko mācītājs ir domājis. Nu jā, šitas skan daudz labāk, daudz precīzāk, saprotamāk. Jā. Jaunais variants. Vēl kaut ko par šo pāntu? Nu, it kā nē. Par šo it kā nē. Jā, pats pa sevi pārmaiņas ir, jā, bet nu... Nē, šitas pat, man liekas, ļoti labi skan. Jā. Un tas mūžs senais arī. Jā. Tad varbūt aizējam dziesmas pauzē? Jā, var Māri uztaisīt pauzi. Tavai sirdī godu dodam, ak mans Jēzu, ak Jēzu, tevi palīgā mēs lūdzam, ak mans Jēzu, ak Jēzu, mēs godināsim tagad un vienmēr tavu sirdī, ak mans Jēzu. Vienmēr tavu sirdī.
sirdī godu dodam, ak mans Jēzu, ak Jēzu, lūdzo tevi mieru rodam, ak mans Jēzu, ak Jēzu, mēs godināsim tagad un vienmēr tavu sirdī, ak mans Jēzu. Esam atpakaļ studijām. Jā, tagad mēs varētu skatīties tālāk nākošo rakstu vietu, ir no pravieša Jesajas 64. Nodaļa 4. Pants. 2012. Gada tulkojumā tu panācies pretī tiem, kas taisnību dara ar prieku, kas iet tavus ceļus, kas piemin tevi, tu iedegies dusmās, jo mēs grēkojam. Mēs vienmēr tādi bijuši, taču tiksim glābti. Nu, šis te varbūt pārāk cerīgais esošais variants tika nedarēja. Koriģēts. Tu panācies pretī tiem, kas taisnību dara ar prieku, kas tavos ceļos piemiņ tevi, bet mēs tajos mūždien grēkojām. Un redzi, tu iedegies dusmās, vai tiešām mēs tiksim glābti? Nu, jāsaka tā, ka šis pants ir ļoti sarežģīts pants, un tur... Ja mēs paskatāmies oriģināla tekstā, tad tur ir lietots vārds tajos, un tad jautājums ir, uz ko tas attiecās, vai tie ir tie ceļi, vai tas ir kaut kas cits domāts, skatoties, tur teiksim, iepriekš tekstā. Un tika vairāk varianti piedāvāti, jautājums bija galvenais, lai būtu pēc iespējas skaidrāk nepārprastu, lasītājs. Jo tagad sanāk tā, kad ja lasa 12. Gadu, mēs grēkojam, vienmēr tādi esam bijuši, bet mēs taču tiksim glābti. Jā, viss būs kārtībā. Nu, pirmais, ko varētu atzīmēt, ir, kad mēs mēģinājām šo te tajos padarīt skaidrāku, un tas tika apvienots, kas tavos ceļos piemiņ tevi. Esošā variantā, ja mēs pastāmies 12. Gadu, tur ir gan iet tavs ceļus, gan piemint tevi. To mēs vēlējāmies tad, apvienot un to tajos pielikt klāt, bet mēs tajos mūždien grēkojam, kad mēs ejam tavu ceļu, pieminam tevi, bet tomēr grēkojam, un tad ir tas jautājums. Un redz, tu iedegies dusmās, un tad mēs jautājam, vai tiešām mēs tiksim glābti par to, ko mēs darām. Jā, protams, jautājums zīme oriģināla tekstā nav. Tas ir ielikts šeit, lai būtu labāk tas saprotams. Jo tas ir tāds, tā kā zināms, retorisks jautājums. Vai jā. Tiešām mēs tiksim glābti? Jā, jo tas ir viss kaut kas tur pirms tam ir sadarīts. Jā, tur mūždien grēkojam, lūk, tās dusmas tur ir. Jā, un šis retoriskais jautājums ir tā kā tur vietā. Un vienlaikus arī... kā tas kungs paiet pretī tiem, kas taisnību dara ar prieku. To jau pat Jēzus arī bija aicinājis, mīlu Dievu ar visu sirdi, prātu un dvēseli un savu to, kā sev pašu, ja kā viņš vēlās, lai kalpošana, kur mēs veltam Dievam, lai būtu darīta ar prieku, jā, jo tas ir arī viens kā no lāstiem, pat arī, ka Dievam kalpots nav ar prieku, jā, nu šeit tas tiek tā kā atgādināts, jā, lai mēs to ņemam vērā, un ja ir tomēr šīs nu, problēmas, jā, kā te teica, tas ir grēki, jo cilvēks ir grēcinieks, un par šo jautājumu mēs tad arī domājam, lai arī viņš ir retorisks, vai tiešām mēs tiksim glābti, bet tomēr mēs tiekam aicināt pievērst savu skatu glābējam. Jā, latviski varbūt tā neskan, ja mēs vienkārši šo te teikumu pašu beigu daļu atstātu, tādā veidā mēs tiksim glābti, tur ieliekot kaut to jautājumu zīmu un izsaukumu zīmu. Tā kā, nu, šis te, vai tiešām tas, jā, tāda mūsu, teiksim, tā pretīm panākšana lasītājiem, lai
nepārprot. No vienas puses, jā, varētu piekrist, ka iesaist grāmatu kopumā, cevišķi grāmatas beigu daļa, ir tāda, kas ļoti jau sagatavo šo te jaunās darības ceļu. Arī šajā te pantā mēs redzam, bet nu, tajā pašā laikā atstāju šo te jautājumu par to. Bet tajā oriģinālā tā jau ir, tu teici, tur tā jautājuma nav, bet oriģināla tekstā, bet nu, tā to var saprast. Ne, nu, ja tulkot pilnīgi burtiski, pat nemainot vārdu kārtību, jā, mums būtu diezgan grūti latviski to saprast, kas īsti tur ir domāts, jo... Pilnīgi tā. Jo tas ir burtiski, jā, burtiski pat ievērojot vārdu kārtību, ir mums latviešu valoda nav vienkārši tam piemēroti. Jā. Mēs runājam savādāk, mēs domājam savādāk, jā, un tāpēc mums ir vajadzīgs iztulkot, jau sagramot, sakožļāt, un tad tiešām, protams, tā nav interpretācija, kas ir šeit. Jā. Interpretēt tekstu, tas nav jā, tas. Jā, tas ir mācītāja darbs, tur, ko viņš sludina baznīcā. Jā, bet šeit nu pēc iespējas to tekstu, lai tas tiešām arī lasītājs spētu saprast, kas tur ir domāts, ne tikai tas, kas zina oriģinālu valodu. Tāpēc tas 12. Gada variants tāds samudžināts, ka viņi mēģināja pieturēties pie oriģinālā toreiz? Ļoti iespējams, jā, taču... Īpaši tas pēdējais, jā, kas tur ir vienkārši ar izsaukumu zīmi, jā, tad komisijas tagad piedāvājums ir, tomēr tas ir retorisks jautājums, jā, jo grēkojot mēs netiksim glābti, jā, nu tas viennozīmīgi. Jā. Šeit pēc tā 12. Gada varianta beigās gribas piecelties un dziedāt himnas, vai ne? Nu, nē, tomēr vajag, nu, tas arī. Šobrīdējais pieņemtais variants ir tāds, es teiktu, tāds kompromisa variants, varbūt starp tādu ļoti optimistisku, kādu piedāvāja 12. Gada variants, gan, teiksim, tādu ļoti konstatējošu variantu, kāds bija 65. Jo mēs esam grēkoši, būdam tev vienmēr neusticīgi un no tevis atkrītot. Tur jau tāds uzreiz spriedums tiek pasludināts. Bet šeit mēs centāmies šo te retoriku, atstāt tekstā un tajā pašā laikā nevis tā, lai rastos kaut kādi jautājumi, bet pieliekot klāt šo te vai latviešiem raksturīgu uzdot. Tur ir viela pārdomā. Jā, lai domā. Nākamā raksturība arī ir no Jesaijas 19.7. Nīlas palienes, Nīlas attekas, viss, ko nes Nīla, izžūs, iznīks un vairs nebūs. Jā, nu šis ir tāds brīdinājumu vārdu kopums dažādām kaimiņu tautām, kas ir adresēts, un šis konkrēti ir Ēģiptei. Un komisijas pieņemtajā variantā tas tagad skan šādi. Niedris Nīlā un tā satekās, kā arī visi sējumi pie Nīlas nokaltīs iznīgs, un to vairs nebūs. Nu jā, tad tāds precizējums nevis vienkārši, kas plūst pa Nīlu, ka tas izžūs un tas vairs nebūs, bet ka ir runa par to, kas barojas no Nīlas ūdeņiem, tad visi šie te sējumi, kas tika veidoti Nīlas krastos pēc plūdiem, lai tie nestu kaut kādu ražu, tagad tiek pateicis, ka tas viss iznīgs un to vairs nebūs. Nu, tāds precizējošs moments, kā vienmēr. Jā, Nīlas upe, tā ir liela upe tur Eģiptē un vispār arī Afrikā. Oriģināla tekstā jāsaka tā, ka te ir nu, tas 12. Gada tulkojums, tur ir tāds burtiski paņēmis, jā, ka tur ir trīs reizes tā Nīla pieminēta vienā teikumā, un tas arī diezgan tā, nu, smagnēja, jāsaka tā. Un tāpēc arī bija domāts arī, ka nu, trīs reizes tā Nīla te ir, nu, viena reize vismaz viņa ar vietnieku vārdu aizvietot, jā, tāpēc arī tajā piedāvājumā tur ir, ir viņa nosaukt tikai divas reizes, un pa vidu ir vietnieku vārds tās. Jā, nu vēl viens tāds moments, kas, tur, ja būtu varbūt precīzāk latviski, tur ir runa par to, ka tur viss tas izkaltīs, un pēc tam, vējš, kas nesīs, tas aizpūtīs prom to visu, jo nu, sējumi būs nokaltuši, un jo vairs neturēsies zemē, tad aiznesīs prom. Bet
paskatoties kopā, kā tas izskatās kā vienots teikums, tad mēs palikām principā pie tiem pašiem darbības vārdiem, kas tika izmantoti, raksturojot šo procesu, tad nokaltīs, iznīgs vai izžūs, kā tad bija. Jā. Un vairs nebūs. Nu, pēdējā rakstvieta ir no pravieša Ecehiela, 44, 27. pants, 12. gada tulkojumā. Tad, lai iet svētvietā, kalpot iekšpagalmas svētvietā un upurēt grēka upuri, saka kungs Dievs. Un komisijas pieņemtais variants un dienā, kad tiem jāiet kalpo svētvietas iekšpagalmā, lai tie pienes grēka upuri par sevi, saka kungs Dievs. Šis ir Ecehiela grāmatas noslēgums, kad ir tā slavenā vīzija par to, kādam jāizskatās tad šim atjaunotiem templim, un arī par to, kādas kārtības ir jāievēro priesteriem, levītiem. Un pāris pants iepriekš tur ir runa par to, ja kāds tuvinieks nomirst priesteri, tad jūs zinat, ja priesteris kļūst līdz to nešķīst un nespēja piedalīties kalpošanā pie altāra, un tad šeit tiek aprakstīts tas, kas pēc tam ir jādara. Tā atšķirība ir tajā, ka tagad ir runa par to, ka kad pienāk šī diena kalpot, tad viņš iet un pienes šo grēku upuru par sevi, nevis ka viņam ir jāiet obligāti uz turienu un jākalpo. Tad, lai iet svētvietā un kalpot, bet šajā gadījumā ir akcents uz to, ka tad, kad viņš ies kalpot, tad, lai viņš pienes upuri. Un arī tas, ka šis, kas bija 12. Gada, arī ir pārveidots par, nu, viens palīgteikums. Jā, te ir, kad tas iet svētvietā, tātad pirmoreiz svētvieta pieminēt, un uzreiz tā, ka kalpot iekšpagalmas svētvietā. Nu, tā kā divas svētvietas vai kāpēc divreiz tās svētvieta, bet sākotnēji tekstā tur nav divreiz pieminēta svētvieta, bet viņai ir tikai vienreiz. Un tāpēc vienkārši tas pats tas teikums pārvietos to kā pa vienu palīgteikumu, kad tiem jāiet kalpot svētvietas iekšpagalmā. Tas tā kā apvieno visu to domu. Starp citu, mums savu laiku arī bija diskusija par šo te vārdu, kā mums labāk latviski to atveidot. Tas, protams, var izsākt kaut kādas arī asociācijas ar kaut kādām senlatviešu svētvietām, bet nu, šajā gadījumā ir mums skaidrs, kad ir runa par templu, tā areālu, un no konteksta kļūst skaidrs, par kur vietu ir runa. Jā, nu tās nodaļas jau tur pēc kārtas jau to apraksto ideālo templi, kāds tas varētu būt. Jā, noteikti šitas te skan daudz labāk kā 12. Gada. Man liekas, ka viss šoreiz jāteic, ka citreiz varbūt kaut ko var padiskutēt, bet šoreiz viss ir desniekā, viss šitie panti ir labāk kā 12. Gada redakcija. Man subjektīvi prāt. Nu jā, es kā liels bībeles pētnieks varu teikt savu verdiktu. Nu, tas, kā jau es teicu, nāk jā, no mūsu ikdienas rutīnas, no bībeles lasīšanas, kā mēs to lasam, vai mēs tam pievēršam uzmanību, cik tas skaidri ir uzrakstīts, vai mēs gribam tomēr kaut kā labāk, lai tas būtu. Un tāpēc arī joprojām vienmēr tiek aicināti lasītāji, lai sūta. Pat, ja varbūt jūs atsūtīsiet pēc tam, kad šis rediģētais variants jau tiks nodots salikšanai un drukāšanai, iespējams pēc tam kaut kāds pirmais metiens, kas iznāks atkal pēc tam, var šādas tādas lietas atkal ietver. Šitas pēdējais noteikti skan pilnīgi jau kā dzejolis. Ļoti skaisti viņš skan. Un dienā, kad tiem jāiet kalpot svētvietas iekšpagalmā, lai tie pienes grēku upuri par sevi, saka kungs Dievs. Skaisti. Jā. Nu, ko, kungi, Andri, varbūt vēl kaut ko gribi pateikt, ne? Nu, ko, mūsu laiks atkal ātri paskrējis, tad, nu, mēs, cik es saprotu, nākamreiz tiekamies, visdrīzākais tas būs 22. Novembrs. Vai ne par to, par tām jaunajām tēmām, kas mums būs. Un līdz tam iespējams šajā laikā būs kaut kas cits,
kaut kādas citas tēmas mēs te parisināsim. Bet šodien es saku paldies Sandrim Pečelim, Jānim Rudzītim, pārraidvadies Māris Šverns un tiekamies nākamreiz, ja Dievs tā būs lēmis. Visu labu! Visu labu! Sadzirdēšanos! Atrasts tulkojumā!